Dobeles muzeja izstāžu zālē šoreiz valda zilā noskaņa, jo tādi ir arī visi vairāk nekā 30 izstādītie darbi, kuri veidoti cianotipijas tehnikā, ko var atsaukt arī par gaismas mākslu. Tās pirmsākumu meklējam 19. Gadsimta vidū Anglijā un tā uzskatām par vienu no pirmajiem fotoprocesiem. Tehnika nāk no Johns Herschels, tātad Anglis, un viņš ieviesa šo seno fototehniku un to izmantoja bioloģijas grāmatās, inženieru rasējumiem izmantoja, kā aizsāk no turienes. Mūsdienās Herschela grupas mākslinieki to sauc par tradicionālu vērtību pasniegšanu mūsdienīgā izpildījumā, kur tiek nojauktas robežas starp fotogrāfiju, glezniecību un grafiku. Mākslas darba tapšanā var tikt izmantotas gan fotogrāfijas, gan dažādi priekšmeti, gan kolāžas. Un gluži tāpat kā keramikā, īstais rezultāts būšot zināms tikai pēc procesa pabeigšanas. Tas process notiek tā, ka šis papīrs tiek noklāts ar ķīmiju, kas ir sākumā viņi ir tādā pelēcīgākā krāsā, nu ir zila. Tad viņi nožūst, tad viņš paliek pelēcīgs šis te šķīdrums. Tad mēs uzliekam virsū to, ko mēs gribam, vai tā ir kaut, ja tā ir fotogrāfija, tad tā ir jādrukā uz plēves, lai viņi laistu gaismu cauri. Ja tur liekam kādus priekšmetus, kā pieņemsim, nezinu, kaut kur varbūt redz stikls ļoti labi lauž gaismu cauri, tad mēs turam šo te Nu, visbiežāk, vislabāk sanāk saules gaismā vai arī ar speciālu lampu. Gandrīz visu Dobeles muzejā izstādīto darbu autors ir Aivars Rozenbachs, kurš ir šī mākslas žanra aizsācējis Latvijā. Lai gan veselības problēma dēļ galvenais mākslinieks uz izstādes atklāšanu nevarēja ierasties, jo projām viņš ikdienu izveidojot vienu darbu. Mākslas darba autors ir profesionāls fotogrāfs, kurš jau no 90. Gadu beigām pievērsies cianotipijai. Sākuma periodā izmantoju fotogrāfiju kā jau profesionāls fotogrāfs un vairāk taisīju portretus un šos sieviešu tēlus izmantoju. Un tagad viņš eksperimentē aizvien vairāk, un tad viņš izmanto gan fotogrāfiju, gan fotogrāfiju kolāžas, gan fotogrammas, gan arī reālus priekšmetus vienkārši saliek, nu, kas, protams, ir tad fotogrammi, jūs izmantojat reālus priekšmetus un izgaismot viņus tā saucās fotogrammi. 2008. Gadā mākslinieks izveidojas arī šī žanra piekritēju Herschela grupu. Aivars veidoja diplomdarbu, mēs mācījāmies kopā maģistratūrā, un Aivars veidoja diplomdarbu par šo tēmu un vēl stāstīja par to, ka nu, zilā krāsa mums vienam nepatika, jo padomu laikā bija jāvelk zilās formas, un es domāju, ka arī nekad zils kleits nevilkšu un ilgi nevilku. Un tad viņš iepazina šo tehniku, un viņš saka, viņam zilā krāsa sāk iepatikties, un viņš uztaisīja to diplomdarbu. Un mums ļoti interesēja, nu kā kursa biedriem, nu kaut gan mēs jau tad bijām beiguši, nu kā to izdarīt. Un tad viņš uzorganizēja mums vienu darbnīcu un mēs vienkārši saslimām ar to tehniku. Es, kā es teicu, cianotipiju ievelku. Izstāde, kurai dots nosaukums versija C, Dobeles muzejā būs apskatāma līdz augusta beigām. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.